Labvakar! Ēterā nedēļas apskats. Šodien raidījumā Daugavpilī kultūras pasākumos dejas un dziesmas. Basketbols aizrauj skatītājus. Jēkabpilī neviens neierodas pēc bērna un mazuli nosūta uz krīzes centru. Folkloras kolektīvam Svātra 30 gadi. Skaisti, koši, radoši. Tā noritēja gan svinības, gan visi radošuma gadi. Kolektīvs ir kā liela ģimene, kur viens otru atbalsta un māca dzīves gudrību. Vairāk par to mūsu sižetā. Folkloras kopa Svātra nosvinēja savu 30. jubileju. Vienības nama lielajā zālē pulcējās neskaitāmi Svātras daļradas cienītāji, kuri priecājās par mūziķu, dejotāju, dziedātāju priekšnesumiem. Priekšnesumu laikā komandas dalībnieki paspēja parādīt visu 30 gadu laika posmu. Skanēja gan jauni, gan pirms 30 gadiem tapuši skaņdarbi. Folkloras kopa Svātra kādreiz savu darbību uzsāka Daugavpils ekoskolā. Un tas notika tiešām 30 gadus atpakaļ. Es nebeigšu slavēt šo skolu, jo šai skolai bija ļoti brīnišķīga koncepcija. Ekoskola, tas nozīmē ekosofija, zemes un tautas gudrība. Un nu, uzsūcot un uzņemot sevī šo zemes un tautas gudrību, tad arī radās bērnu folkloras kopa Svātra. Un, nu, Svātra savos 30 gados ir piedzīvojusi daudzas izmaiņas. Mainījušies cilvēki, izauguši bērni. Mēs esam mainījuši arī savu mājvietu. No ekoskolas mēs esam devušies uz Augšdaugavas kultūras namu Vārpa. Un arī Vārpā mēs esam pavadījuši ļoti daudz brīnišķīgu gadu. Bet pēc tam mēs kļuvām par Daugavpils Latviešu kultūras centra kolektīvu. Jo šajos gados mums bija ļoti aktīva sadarbība kopā ar vidējās paaudzes deju kolektīvu Sābri. Un nu šie divi kolektīvi sauga kopā un izveidojās viena stipra folkloras un dziesmu deju kopa Svātra. Folkloras kopas dziesmās un dejās ieskanas senču gudrības un tradīcijas. Vairāk nekā 30 gadus Svātras dziedātāji un dejotāji saņem gudrus padomus, kā dzīvot pilnvērtīgāku, daudzveidīgāku un cilvēcīgāku dzīvi, un viņi labprāt dalās šajās gudrībās ar saviem skatītājiem. Šo komandu var droši saukt par ģimeni, vārda tiešā nozīmē. Jā, viņi visu dara kopā, turklāt šeit darbojas arī ģimenes. Piemēram, Zugicku pāris un viņu meita Laura, kura pēc tēva vārdiem uzaugusi šajā kolektīvā. Oskars sāka darboties Svātrā pirms 20 gadiem. Mani uzaicinājis uz bungas. Augšdaugavas novadā uz Skrudalienu. Un es tajā laikā dejoju Laimā. Pazinu vairākus Svātras dalībniekus. Tā nu sanāca, ka bija vajadzīgs dziedātājs un spēlētājs. Un tā, nu, jā, tāda ir mana vēstura, kā es iekļuvu. Mēs esam kā viena liela ģimene, kurā mēs ļoti labprāt gaidām arī citus, gan dziedāt, dejot un īpaši mūzikas instrumentus spēlēt pratējus, jo Svātra šobrīd ir arī ar Svātriņu, ar mazu bērnu, deju un vairāk dziesmu kolektīvus. Tā kā mēs ļoti priecājamies, ka mūsu kolektīvs aug. Un tās visas daudzās pieredzes, ko mēs esam guvuši dažādos festivālos, daudz dažādās pasaules valstīs, tas viss bagādina mūsu arī šodiendienas repertuāru. Vienības nama vadītāja Diāna Soldāne nesen pievienojās Svātrai, un viņai kolektīvs arī ir kā ģimene. Šeit viņa darbojas kopā ar dēlu Matīsu. Svātrā es atnācu piedalīties, tāpēc, ka mans dēls Matīs šeit spēlē bungas.
Un man tā bija iespēja nākt līdzi, izkopt varbūt dziedāšanas prasmes, dejot, arī sajust tādu īstu latvisku dzīves ziņas garšu, kopā svinēt tradicionālos svētkus, atpūsties un Svātra tā ir tāda īpaša vieta, kur tu smelies spēku. Jubilejas koncerts ir noslēdzies, bet tas bija tikai viens notikums lielajā Svātras koncertu sarakstā. Turklāt ņemot vērā, ka kolektīvs ir regulārs Latvijas un Latgales dziesmu un deju svētku dalībnieks, tā dalībnieki regulāri gatavo jaunas programmas, par kurām jūs minās gan amatieri, gan profesionāļi. Un atgādināsim, ka 2025. Gadā Latgales dziesmu svētki notiks jūnijā Daugavpilī. Jaunajā kultūra telpā Daugavpils universitātē notika labdarības koncerts mazu brīdi pirms. Tajā uzstājās pasaules slavenā operas dīva Ilona Bagele un Daugavpils universitātes pasniedzēji un studenti. Ziedotie līdzekļi tika nodoti fondam Rampa. Vairāk par to mūsu nākamajā sižetā. Pirmsvētku laiks ir brīnuma un magijas laiks. Šķiet, ka jebkurā vēlēšanās var piepildīties. Un patiesībā daudzi sapņi piepildās šajā laikā. Šajā laikā notiek dažādi labdarības pasākumi. Šoreiz Daugavpils universitātes koncertzālē Vienības ielā 13 notika labdarības pasākums, kurā universitātes mūzikas katedras pasniedzēji un studenti izpildīja šedevrus koncertā mazu brīdi pirms. Man ir milzīgs prieks, ka Daugavpils universitātes pasniedzēji un studenti var sniegt tik brīnišķīgu koncertu. Es ceru, mēs cilvēkiem atnesīsim pozitīvas emocijas, to prieku, ko nes Ziemassvētki, Ziemassvētku gaidīšanas laiks, jo šodien mēs arī iededzam pirmo adventes svecīti. Un man ir liels prieks, kad šis koncerts notiek mūsu Daugavpils universitātes zālē, kur jau ar vairākiem projektiem ir aplaimojusi arī firma V13. Un es domāju, ka mēs varēsim arī palīdzēt tiem cilvēkiem, kuri ir savu mūžu veltījuši kultūrai, mākslai, mūzikai un arī viņus ar kaut ko iepriecināt. Un māksliniekiem patiešām izdevās iepriecināt publiku. No skatuves skanēs sen zināmi un iemīļoti skaņdarbi. Ilona Bagele neinoignorēja savus iecienītākos klasiskos darbus, piemēram, āriju no Žorža Bizē operas Karmana un Ave Marija. Tas tiešām bija brīnišķīgs koncerts. Skatītāji dzirdēja krāšņu Ziemassvētku dziesmu priekšnesumus, tostarp Duālis universitātes kora amerikāņu hitu Jingle Bells un Džordža Maikla slavenā hita Last Christmas atskaņošanu, ko uz klavierēm spēlēja Daugavpils universitātes mūzikas katedras vadītājs Glebs Biļājevs. Mūzikiem kopā ar klātesošajiem aplaudēja arī Daugavpils universitātes rektors Arvīds Barševskis. Mums kā universitātei ir ļoti patīkami, ka šeit universitātes skaistajā koncertzālē veidojas jauna kultūra vieta pilsētā, kur regulāri notiek dažādi kultūras pasākumi. Un īpaši šodien, kad notiek labdarības koncerts, kur piedalās mūsu universitātes arī mūzikas pasniedzēji un studējošie, man tiešām ir liels prieks par to un arī prieks par to, ka līdzekļi no šīs labdarības akcijas aizies tiem aktieriem, kuriem varbūt tas ir nepieciešams, ja? kas savu mūžu ir veltījuši mākslai un pašlaik varbūt valsts un jūs tik pietiekami arī neatbalsta. Kā pastāstīja rektors, visi šajā koncertā iegūtie līdzekļi tika pārskaitīti fondam Rampa, kas sniedz atbalstu senioriem, kuri ilgstoši darbojušies uz skatuves. Nopietnas izmaiņas dažu dienu laikā piedzīvojis kāds 3-gadīgs bērns Jēkabpilī.
no ierastās vides aizbildņa ģimenē, kurā bērns pavadīja aptuveni gadu, viņš uz vairākām dienām nonāca krīzes centrā, bet pēc tam viņu pie sevis paņēma bioloģiskā māte. Kādēļ bērns nonāca šādā situācijā, skaidro Vidus Daugavas televīzija. Laila Leiskina pirms vairāk nekā gada tika iecelta par aizbildni bērnam, kura mātei bija atņemtas aizgādības tiesības. Pēc Rīgas valsts pilsētas pašvaldības bāriņtiesas uzaicinājuma, Laila pirms dažām dienām piedalījās bāriņtiesas sēdē, kurā ar lēmumu tika atjaunotas aizgādības tiesības mātei, nosakot viņai pienākumu tajā pašā dienā izņemt bērnu no bērnu dārza. Viņi man uzlika, ka man nav tiesību bērnu izņemt no bērnu dārza, un maniem ģimenes locekļiem arī nav tiesību izņemt bērnu no bērnu dārza. Man pateica, bērnu izņemt līdz 7:00 māte. Tomēr tajā vakarā 3-gadīgā meitenīte bērnu dārzā nesagaidīja savu mammu. Pirms skolas izglītības iestādes darba laiks ir līdz 19:00. Iekšējās kārtības noteikumi paredz pienākumu bērnus no iestādes izņemt saulēcīgi līdz darba laika beigām. Jau bija pāri 7:00, ja vairāki darbinieki ir liecinieki, gaidījām, kad tad atnāks pakaļ, neviens neatnāca, neviens tāruņa zvans nebija no tās bioloģiskās mātes, tā kā nācās bērnu nogādāt ar policiju krīzes centrā. Jo tādi mums ir noteikumi, jo aizbildne arī viņai bija tiesības jau pārtrauktas, mēs ar viņu sazinājāmies, viņa teica, ka viņa to nedrīkst darīt. Meitenīte nonāca Jākabils novada ģimenes atbalsta centrā, kas sniedz krīzes centra pakalpojumus. Bioloģiskā māte ieradās pakaļ savam bērnam tikai pēc nepilnām 3 dienaktīm. Mātes kontaktus mums neizdevās dabūt, tāpēc nav zināmi iemesli, kādēļ bērns netika izņemts laikā. Bet bijusī aizbildne Laila uzsver, ka bāriņtiesai bija jāņem vērā visi apstākļi, arī tas, ka sēde notika Rīgā, un lai izņemtu bērnu no bērnu dārza, vēl jāpaspēj atbraukt uz Jēkabpili. Konkrētas lietas vai lietu apstākļus mēs nekomentējam, bet modelēsim situāciju. Bāriņtiesa pieņem šo lēmumu, un mamma saka, ka viņa paspējas un tiks pēc šī bērna pakaļ noteikti tajā laikā. Tad nav iemesls neticēt, ka viņa tā arī izdarīs un nokļūs. Lailai nav saprotama arī steiga, kādā bērns bija jānodod mātei. Ja bērnu izņem tā uzreiz no ģimenes, nu jādot iespēju valsts iestādei sagatavot to bērniņu, salasīt drēbītes, mantiņas un visu kārtīgi cilvēciski nodot. Man to viņi neatļāva. Rīgas valsts pilsētas pašvaldības bāriņtiesā uzsver, ka bāriņtiesas lēmumi stājas spēkā un izpildāmi nekavējoties – tā teikts bāriņtiesu likumā. Juridiskā aspekta nav nekāda pretruna šeit nav. Protams, no cilvēciskā aspekta tiek dots laiks aizbildņiem un arī vecākiem sagatavoties un vienoties par šo tikšanos. Tomēr mums jāņem vērā arī tādi apsvērti, ka cilvēki ir dažādi, un dažkārt arī vecākiem un arī aizbildņiem varbūt netiks saskanīgas attiecības. Tas var ietekmēt pārēju no ārpazīmes aprūpētāju ģimenes pie vecākiem. Lai bērnam pārēja no vienas ģimenes uz otru būtu vieglāka, jāsadarbojas visiem iesaistītajiem, gan vecākiem un aizbildņiem, gan institūcijām. Jākabpilī notikušajā gadījumā pārēja notika strauji, turklāt vēl caur krīzes centru. Protams, ka tas var atstāt emocionālu traumu bērna personības attīstībā, arī neskatoties uz viņa agrīno vecumu, bet katrs šis gadījums jāizskata individuāli. Tātad vai bija dziļa piesaiste šai audžu ģimenei vai aizbildnim, jā, un tāpat tās attiecības ar vecākiem, jā, ja ilgstoši bija prom no ģimenes, tad tomēr ir jāmēģina veidot šis kontakts gan drīz vai no jauna. Jāpiebilst, ka 3-gadīgajai meitenītei šī nebija vienīgā pieredze ārpus ģimenes iestādē. Bērns pirms nonākšanas aizbildniecībā bija ievietots bērnu namā. Sandra Paegļkāne, Kaspars Daņeļevičs, Vidus Daugavas televīzija. Apdzīvotās vietās netālu no robežas ar Baltkrieviju kaimiņu valsts radītais televīzijas un radio saturs ir brīvi uzķerams, gan ar parastām antenām, gan radioaparātiem. Un to daudzi vietējie arī patērē. Atbildīgās institūcijas norāda, ka situāciju nevarot ietekmēt. Kā vienu no risinājumiem viņi redz vien alternatīvas satura izveidi un vietējo mediju stiprināšanu. Turpina LRT kolēģi no Rēzeknes. Silanē, kas atrodas aptuveni 10 km no Baltkrievijas robežas,
Mašīnā var uztvert aptuveni 5 dažādas kaimiņvalstu radiostācijas. Tur dzirdami arī politisko raidījumu kanāli gan baltkrievu, gan krievu valodā. Vietējie nevien Silanē, bet arī citos pierobežas ciemos nekautrējas atzīt, ka viņus kaimiņvalsts mediju saturs interesē, turklāt tā jūs paustajai informācijai arī uzticas. Pakazule, BT. Rādīja Baltkrievijas pirmo, STV, visas Baltkrievu programmas, filmas un ziņas. Patīk, jā, ir interesanti paklausīties, kas pie kaimiņiem notiek, ko viņi par mums saka. It kā neko sliktu nesaka. Tā tik par to, kas pasaulē notiek. Što tu mīri tvarīci visu? Ir ko paskatīties, kā teikt. A pa mūsu rādījumiem tur vieni atkārtojumi, tur tāda, kā teikt, maz, kā teikt, kas interesē. Tur es vairāk ticu nekā mūsē, ko runā. Ko tieši jūs skatīties no kanāliem? Visāds filmas, kas ir, tad 5. Sestdienās, svētdienās ir Mamakovs šo rādījumu. Muzikālu, kā teikt. A tur katru reizi kaut kas jaunāks. Tāpat tam filmas veco laiku, pa Mir 24 rāda tās indiešu filmas. Tur vismaz tikko paskatīties, kā teikt. No jaunības, kā teikt, ir ko atcerēties ar kādas filmas bija labas. A tagad, kur kādu filmu var redzēt? Normāli. Uzņem kaut kādas var filmas, tad visi tāds samākslots. Tur kaut kā īstenība vairāk. Ko vajadzētu Latvijas mēdījiem izdarīt, lai jūs skatītos viņu kanālu? Nezinu. Nozares speciālisti norāda, ka jebkurā valstī radio un televīzijas signāls nebeidzas tieši pie robežas, un to ierobežot vienkārši nav iespējams. Tā ir katra paša atbildība patērēt vai nepatērēt kaimiņu valstu saturu, bet Latvijas mēdiju, īpaši televīzijas uztveramība, nodrošināta teju visā valstī. Ja ir sajūta, ka kaut kas neraida tik labi, pārbaudam vai antena, un visbiežāk tā būs jumta antena, ko mēs rekomendējam arī iedzīvotājiem izmantot, ir pagriezta pareizajā virzienā. Tātad televīzijas signālu iedzīvotājs uztvers tādu, kādā virzienā, kāda raidītāja virzienā viņš būs pagriezis savu antenu. Tas attiecās arī uz robežas otrā pusē esošajām programmām. Atslēgas vārds tiešām ir vide, kuris dzīvo. Iespējams arī tas, ka trūkst kaidrs konkrētas alternatīvas. Tas arī ietekmē to, ka nezina, ko varētu, ar ko aizvītot šo saturu. Un tas atkal ir vaicojums par paradumiem, ka man ir vīgli darāt to, ko es jau esmu darījies 20 vai vairo gadu, un dēļ ko man piezapūļāt un meklēt arī citur. Mēdiju izvēli ietekmē arī intereses un vajadzības. Kultūras ministrijā kā risinājumu redz vietējo mēdiju stiprināšanā, nodrošinot sabiedrībai tādu saturu, kādu tā ir ieinteresēta patērēt. Tiek stiprināti komerciālie mēdiji, tai skaitā reģionālie mēdiji, paredzot gan tiešos, gan netiešos atbalsta mehānismus. Tostarp kultūras ministrija jau 2017. Gadā izveidojusi mediju atbalsta fondu, kura finansējums uz 2025. Gadu, salīdzinot ar fondas izveides gadu, palielinās 4 reizes, sasniedzot 4,5 miljonus eiro, kā arī būtiski finanšu līdzekļi tiek ieguldīti sabiedriskajā medijā, kura plānos cita starpā ir palielināt klātbūtni austrumu pierobežā. Konkrēti paradumi un vajadzības. Tātad, kas nosaka tu, kaidus ir manas mediju lītiešanas vajadzības, ko es gribu panokt, lītējot tikai, piemēram, propagandas kanāls, vai tas mani nomirno, vai tīši ūtrādi ītekmē. Es nezaveru uz politiku, es negribu saspringt, īspringt, es negribu nervozēt, bet to kā izvairu no atbildības un atzēst nāk, ka pamatā vērās tikai izklaidējušo saturu, lai gan mēs zinām, ka arī šumā izklaidējušā saturā ir gan daudz propagandas arī. Jaunākie pētījuma par Latvijas iedzīvotāju mediju pratību dati rāda, ka 40% līdz galam neizprot mediju sistēmu un to darbības principu. Tāpat arī tikai 30% iedzīvotāju uzticas sabiedriskajiem un komerciālajiem medijiem. Basketbols Daugavpilī plaukst. Skatītāji un līdzjutēju ar katru spēli palien arvien vairāk. Vairāk par to, kā aizritēja pēdējā spēle un kad gaidāma nākamā mūsu nākamajā sižetā.
kārtējais reģionālās vīriešu līgas mājas mačs, diemžēl beidzās ar neveiksmi Daugavpils sporta skolai. Mūsēji ar 67-83 piekāpās Austrumu divīzijas līderim Gulbenes klubam. Taču bija iespējas uzvarēt. Pirmajā ceturtdaļā Gunta Enzela audzēkļi demonstrēja skaistu cīņu, teicamu spēli uzbrukumā un bija vadībā ar plus 8 punktiem. Taču beigās viesi saliedējās un pēdējās 10 minūtēs neatstāja pretiniekiem nekādu izredzi uzvarēt. Un mēs jau kādu ilgu laiku spēlējam ar šiem jauniešiem, pārstāra jaunas līgā sākumā, nu jau pēdējie gadi spēlējam arī augstākā vīriešu līgā. Nu, mēs izceļamies ar to, ka mēs ļoti labi metam tālmetienus, spēlējam ātri un plaši. Spēlētāji tiešām daudz trenējās un tos metienus var trāpīt. Un līderi ir spēcīgi, lomu spēlētāji zina savas lomas, attiecīgi mēs esam labi iespēlējušies. Un spēlējam diezgan brīvi, diezgan radoši, ir arī pāris sadarbības, bet kopumā nu, spēlējam ar augstu pārliecību un metam metienus grozā. Tā arī tā spēle arī izdevās, aizsardzībā saņēmāmies, tā kā tiešām vajadzēja un nu, tā arī turpinājām. Daugavpils sporta skolas galvenais treneris Guntis Enzels bija sarūktināts par šo neveiksmi. Mēs noteikti netikām galā aizsardzībā, mēs pieļāvām ļoti daudz muļķīgu kļūdu. Par ko mums pretinieks sodīja, ja, teiksim, tādā spēlē, ka tu iet punkts punktā, pielaist tādas kļūdas, nu, bēnišķīgas, nu, tas jau nav piedodams. Tā kā, es domāju, tas ir viens no būtiskiem iemesliem, kāpēc rezultāts šodien ir tāds, kāds viņš ir. Pēc oficiālā protokola labāko rezultātu Buki juniors komandā uzrādīja uzreiz divi spēlētāji – Kristers Kikusts un Ralfs Aleksandrovs. Abi guva 18 punktus. Mūsējiem labi nospēlēja Māris Pļevinieks 17 punkti un Edvards Kristens Siljānis 16 punkti. Edvardam ir labākais 3 punktu metienus rādītājs komandā – 75% trāpījumu. Izdevās iemest cik 3 trūļņikus un neiemest normālus metienus. Un komandē neizdevās aizsardzība 1-1 un devām samest. Daudz brīvu metienu, tāpēc viņu zaudējām. Tagad nav īstais laiks sabrukt. Mēs esam parādījuši, ka principā esam spējīgi būt līderi. Mums tikai jāpiestrādā pie savām kļūdām un jācenšas tās nepieļaut nākotnē. Un visa cīņa vēl priekšā. Nākamo maču mūsu komanda aizvadīs nākamās nedēļas beigās. 15. decembrī mūs sagaida īsti basketbola svētki. Līdzjutēji varēs baudīt uzreiz divus interesantus mačus. Vispirms, pulkstens divos dienā laukumā dosies mūsu sieviešu komanda Daugavpils universitāte, kas Baltijas līgā spēlēs pret Latvija U16. Un tad pulksten 5:00 vakarā notiks reģionālās līgas spēle. Daugavpils sporta skolas spēlētāji spēlēs pret pretiniekiem no Augšdaugavas novada. Un visas dienas garumā līdzjutējus priecēs Daugavpils basketbola komanda, kas šoreiz izlozēs divreiz vairāk dāvanu no mūsu kluba partneriem. Un noslēgumā laikaziņu prognoze. Līdz decembra vidum lielu izmaiņu laikapstākļos Latvijā nebūs. Gan šajā nedēļas nogalē, gan nākamajās nedēļas. Pirmajā pusē nokrišņu būs maz. Mākoņu kopumā būs daudz, bet itin bieži starp tiem parādīsies arī saule. No brīvdienām vēsāka būs sestdiena, kad temperatūra naktī noslīdēs līdz -5-0 grādiem, bet dienā sasniegs -2-2 grādus. Svētdien kļūs mazliet siltāks, maksimālā temperatūra sasniegs 0-4 grādus. Sestdiena paies bez nokrišņiem, bet svētdien gan daudz vietas sīks sniegs, piekrastē arī smidzinošas lietus. Līdzīgi laikapstākļi saglabāsies arī nākamnedēļ. Augstākajās naktīs valsts austrumu daļā sals sasniegs aptuveni -5 grādus, bet siltākajās dienās piekrastē temperatūra būs 5-6 grādi virs nulles. Ievērojama sniega kārta līdz mēneša vidum Latvijā visticamāk neveidosies. Dažās dienās atsevišķus reģionus var pārklāt 1-4 cm sniega kārtiņa. Lai jaukas brīvdienas un patīkamas! Visu labu!